Sveicināti, mīļie draugi! Ir trešā advents svētdiena. Advents ir laiks, kurā mēs paliekam kopā. Ejam pretī svētkiem, kuros gribam ar tik daudziem satikties. Tie ir svētki, kas visus sauc mājās. Pie galda, pie eglītes, kaut vai ar Zoom ekrānu pa vidu. Un šajā gadā mums ir svarīgi domāt, kā palikt kopā. Mums šķir pieredzes, viedokļi, pārliecības, ticība tam vai citam. Tā tas var būt. Mēs esam dažādi. Un tieši tāpēc ir jāmeklē tas, kas mūs vieno. Tie var būt svētki, kuriem pretī ejam. Kristus ir tas, kas vieno. Un šajos svētkos ejot caur adventu laikam, mēs redzam, kā kopā paliek Jāzeps un Marija, Mēs redzam, kā kopā paliek gudrie vīri no austrumu zemes, trīs ķēniņi. Nav jau viegli trim ķēniņiem palikt kopā. Katrs jau grib būt liels ķēniņš. Jā. Pārējie divi traucē. Klusā! Tomēr viņi paliek kopā. Mēs ejam pretī svētkiem, kur debes un zemes attiekās. Kur nepareizais ar pareizo sarokojās. Kur ticīgais ar neticīgu apkampjās. Mēs paliekam kopā, par spīti visām grūtībām, iededzam trešo adventa svecu un mācamies palikt kopā, kad kļūst tumšāks, jo zinām, ka priekšā ir svētki, kas iededz gaismu ap mums, bet visvairāk jau mūsos. Trešā adventa no Torinkalna. Thank you.
Mēs iesākam šo dievkalpojumu Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā un ieklausīsimies šīs svētdienas psalmā. Tu uzvūkoji, Kungs, savu zemi, tu atjaunoji Jēkabu, tu atvaidi pārkāpumus savai tautai, tu apklāji visus tās grēkus, tu apvaldīji savu naidu. Novērsies no sava dusmu kvēles, atjauno mūsu glābēji, Dievs. Savā uz niknumu, kas tev uz mums, vai mūžam tu būsi noskaities uz mums, vai ilgs tavas dusmas uz audžu audzēm, vai tad tu negribi dzīvināt mums no jauna, vai tava tauta priecātos tevī. Rādi mums, Kungs, savu žēlstību un savu pestīšanu dod mums. Gods vai ir Tēvam un Dēvam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Un šajā brīdī mēs šajā rīta stundā arī šo dienu iesākam ar apstāšanos un apzināšanos, ka mēs esam sašķelti cilvēki, ka mēs esam cilvēki, kuros mīt gaišais un tumšais, labais un ļaunais. Mēs izsūdzēsim Dievam savus grēkus un sacīsim grēksvodas lūgšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdes atvērtas, visas vēlmes zināmas, Tev apsvērts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdes un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja jūs šajā brīdī varat atbildēt ar jā uz jautājumu, vai šī ir jūs paties krēksūdze un lūkšana, tad dariet to, sacīdami jā savās sirdīs. Jā, iedod. Dievs to ir dzirdējis. Un uz tādu jūsu krēksūdzi apņemšanos, kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību, un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir jums piedoti, parāda atlaisti un pārkāpumi izdzēsti. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Un pirms mēs ieklausīsimies lasījumos no Bībeles trešajai adventa svētdienai, mēs sacīsim īsu lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo rītu, kur mēs varam būt kopā ārpus laika un ārpus telpas. Un kādam no mums tagad ir rīts, un kādam no mums ir dienas vidus, un kādam var būt vakars. Jo visa laika ir tavās rokās, mūsu dzīve, ar visām tās ilvajām un bedrēm, ar visiem mūsu dzīves pacēlumiem un prieku. Kungs, mēs pateicamies Tev, ka mēs varam Tevi atrast kā tādu, kurš mūs nevērtē, nekādā veidā. Tev mēs vienmēr esam pietiekami labi. Tu mūs esi mīlējis no paša sākuma. Mēs Tev pateicamies, ka drīkstam būt kopā, ieklausīties tajā, ko Tu gribi mums sacīt un ko Tu vienmēr mūsos saki. Piedzīvot Tavu klātbūtni, viens otru tuvumu, arī mums, te dažiem, tukšajā baznīcā, starp šīm gaismām, kas tikai liecina, ka Tu esi gaisma mūsos. Tavs vārds, Tava svētība, Tava pestīšana. Jēzu Kristu mūsu Kungā. Āmen. Un ieklausīsimies pirmajā lasījumā, tas ir no Jesajas grāmatas 40. Nodaļas. Balss sauc. Tūkstnesī sataisiet kungam ceļu. Klajumā novīdziniet taku mūsu dievam. Visas ievajas vai aizber. Visus kaunus un paugurus novīdzina. Vai nelīdzens paliek līdzens un raupjums gluds. Vai kunga godība atklājas,
vai redz visa radība, jo kunga mutē runājusi. Balss saka, sauc, un es teicu, ko vai es saucu? Visa radība ir kā zāle, viss tās jaukums kā ziedvaukā. Tā kunga vārds. Un otrs lasījums no Lūkas evaņģēlī, pirmās nodaļas. Zaharija, svētā gara piepildīts, pravietoja. Lai slavēts kungs Izraēla Dievs, jo viņš ir uzlūkojis savu tautu un devis tai pestīšanu, un viņš ir cēlis mums pestīšanas ragu sava kalpa Dāvida namā, kā viņš kopš sendienām ir runājis caur svēto praviešu muti, glābt mūs no ienaidniekiem, no visu to rokām, kas mūs ienīst, parādīt žēlsirdību mūsu tēviem un pieminēt savu svēto derību, zvērestu, ko viņš zvērējis mūsu tēvam Abrahāmam, lai mēs no ienaidniekiem izglābti, bez bailēm svētumā un taisnīgumā viņam kalpojam visas savas mūža dienas. Un tevi, bērniņ, saugs par visaugstā pravieti. Tu iesi kungam pa priekšu sataisīt viņa ceļu, lai dotu viņa tautai pestīšanas atziņu caur grēku piedošanu mūsu Dieva sirds žēlsirdības dēļ. Tādēļ rīta zvaigzne mūs no augšienas uzvokot, lai mirdzētu tiem, kas mīt tumsā un nāvas sēnā, un atgrieztu mūsu kājas uz miera ceļa. Tā kunga evaņģēlijs. Un apliecināsim kristīgo ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Yeah.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums šajā trešajā advents svētdienā, bet arī dienā, kad visā pasaulē mēs pieminam bērnus. Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija trešās nodaļas. Jānis Kristītājs gāja pa visu Jordānas apvidu, sludinādams grēku nožēlas kristību grēku piedošanai, kā rakstīts praviešu Jesejas grāmatā, saucēja balss tuksnesī, sagatavojiet kungam ceļu, dariet vīdzenas viņa takas. Katra ieveja vai to piepildīta, un katrs pakauns un paugurs vai tiek novīdzināts, līkumi vai top taisni un grāmbas par vīdzenu ceļu, un visa miesa redzēs Dievu pestīšanu. Un ļaužu pūļiem, kas nāca pie viņu vai viņš tos kristītu, Jānis runāja. Jūs oģu dzimums, kas jūs ir mācījis beigt no dusmības, kas nāks? Tad nu nesiet cienīgas atgriešanās augļus un nesāciet atkal viens otram teikt, mums Abrahams ir tēvs. Es jums saku, Dievs spēj no šiem akmeņiem radīt Abrahamam bērnus. Cirvis jau pielikts kokiem pie saknes. Katrs koks, kas nenes labas augļus, tiek nocirsts un iemests ugunī. Ļaudis viņam jautāja, ko lai mēs daram? Un viņš tiem atbildēja, kam divi svārki vai dod tiem, kam nav? Un kam ir ko ēst vai dar tāpat? Arī muitnieki nāca vai tikt kristīt, un tie viņam jautāja skolotāji, ko vai mēs darām? Tiem viņš sacīja, neņemiet vairāk kā jums novikts. Arī karēvi viņus jautāja, un ko mēs un ko vai mēs darām? Un viņš tiem sacīja, neizspiediet naudu un neapsūdziet nepatiesi, bet esiet mierā ar savu augu. Vēl daudz citu pamācību Jānis deva ļaudīm, sludinādams evaņģēliju. Tā kunga vārds. Tā kunga evaņģēlijas. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Mēs Tev lūdzam, lai Tavs vārds svētī mums visā patiesībā un mīlestībā. Jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga mīlestība, mūžīga patiesība. Āmen. Kā redzat šajā rītā, mūsu baznīca jau ir ne tikai adventa, bet arī Ziemassvētku gaisma pilna. Tagad arī vakaros līdz pat pusnaktī tiek izgaismota baznīca ēka. Un šodien visā pasaulē 7:00 vakarā daudzi iedegs kādas gaismiņas, pieminot bērnus. Jo šobrīd šī gaismas stīdziņa ir sākusi virzīties apkārt pasaulē. Tā vēl kavējās Austrālijā, bet pēc kādu laiciņu pietuvosies Japānai. Pāri pasaulē jau iet šī gaismas stīdziņa, šīs dienas gaismas, lūkšanu, klusuma, arī skumju stīdziņa. Tomēr ir neierasti, ka katru gadu šajā priecīgajā, gaišajā, Ziemassvētku gaidošajā laikā ienāk šī daudziem skumjā diena. Pagājušā svētdienā es teicu, ka adventa laika vadmotīvs ir galvu augšā. Šis vadmotīvs, diemžēl, neder nevienam, kam galva un sirds ir patiešām vajā. Tiem no mums, kam sirds ir izkususi bēdās un sagrausta, bet prāts kā melnais caurums, šis vadmotīvs ir visai bezjēdzīgs. Tas der tikai tiem no mums, kas mazliet ir dzīvi saguruši, pandēmijas laikā sanīkuši, iegrimuši kādā grūtsirdībā, kādā nevarībā, kādā apnikumā, kurus var un vajag sapurināt. Trešajā adventā mūsu dienas viesis ir Jānis Kristītājs. Viņš sagatavo Jēzuma ceļu un sludina evaņģēliju. Bet tur, kur nāk Jēzus, tur viss top gaišāks un dziedinātāks. Tas, kas izkautis, sāk atplaukt un ziedēt, bailēs aizmiegtās acis atverās, sagraustās sirdis, mazliet paveras iepratī gaismai, nākotnei, cerībai. Un šai nākšanai nekas nevar stāvēt pretī. Nedz mūsu bēdu vejas, nedz arī mūsu pašpārliecinātības kauni. Mana adventa bilde
ir tāda, ka Kristus nāk tā, kā austa gaisma. Jūs jau manat, ka kopš brīža, kad mēs sākām, te ir mazliet pamainījusies gaisma. Mēs esam mazliet tā kā rītausmā. Kristus nāk tā, kā austa diena. Kristus nākšana nav tāda maza gaismas tīdziņa, kas pārskrien pāri pasaulē. Bet tā ir visu aptveroša, visus iekļaujoša, visos ienākoša nākšana, tā kā gaisma aust. Un tumsa neko nevar pret saulvēktu izdarīt. Tā Kristus cauri laikmetiem lēnām, bet neatgriezeniski pārņem šo realitāti. Un tas ir notikums, process, kura liecinieki, kura līdzstrādnieki, kura piedzīvotāji mēs esam. Kur Kristus atauzt, tur rodas baznīca un draudze. Mīlestības kopība, mīlestībā dzimusi draudzība un attiecības. Un tad, kad Kristus uzveks pavisam, tad viss būs pilnīgi citādāk nekā tagad. Mēs pat iedomāties nevaram, kā viss mainīsies, kad Kristus būs viss visā. Kad viņš piepildīs visas lietas, ka nekas nebūs bez viņa un nekas nebūs pret viņu. Tā ir pasaule, kur mēs tagad vēl tikai redzam savos sapņos. Jo mēs joprojām esam Jāņa kristītāja zīmē. Mēs gatavojam Kristum ceļu, mierinot bēdīgos, uzmundrinot pagurušos, iedrošinot sagurušos. Mēs tiedzam viens otram un citiem mīlestības pieredzi, it kā tādu sapni rādīdami, mācoties pulksterēt valodā, kura reiz būs visu cilvēku dzimtā. Kristus mīlestības valoda. Mēs sakam, pestītājs nāk. Taču no kā viņš nāk mūs atpestīt? Vai mēs apjaušam, kas ir tā pestīšana, pēc kā ilgojas šodienas cilvēks? Es domāju, ka šodien nav daudz cilvēku, kuru par pestīšanu domātu tā, kā par to domāja agrākajos gadsimtos. Varbūt maldos, taču man šķiet, ka nav daudzi, kuri justos tā pazuduši, ka Dieva dēvam tā dēļ ir jākļūst par cilvēku vai glābt cilvēks no Dieva taisnīgām dusmām. Lielais vairums šādā veidā nejūtās. Lielajam vairumam vispirms būtu sīki jāpaskaidro, kāpēc viņiem tā būtu jājūtās. Pietiekoši izsmeļoši jāizstāsta, kuras Dieva prasības viņi ir pārkāpuši, kuros grēkos ir krituši. Un tad, kad viņi justos jau pietiekami pazuduši, tad viņiem varētu pasludināt Dieva žēlstības vēsti, ka Dievs ir sūtījis savu dēvu, lai viņš izciestu kritušajam cilvēkam paredzēto sodu, lai visi tiktu glābti. Pamatā apmēram tā bieži tiek saprasts, ko nozīmē pasludināt evaņģēliju. Tas nozīmētu pieņemt, ka šodien cilvēki tā īpaši nemaz nejūtās kā tādi, kuriem vajadzīga pestīšana. Tas nozīmētu pieņemt, ka cilvēki patiesībā nemaz nejūtās, ka viņiem būtu vajadzīga kā dziedināšana. Kristīgajiem sludinātājiem vispirms būtu jāpanāk, lai cilvēki tā justos. Taču man šķiet nedaudz citādāk. Man šķiet, ka šodienas cilvēks kopumā nemaz nav mazāk izmisis un mazāk iznīcis, kā Luters 16. Gadsimtā, kad viņš nespēja saprast, kā vajag glābjās no Dieva dusmām, ar kurām visi tika biedēti no rīta līdz vakaram. Varbūt kopējā cilvēka noskaņa mūsu laikos nav nemaz neko mazāk depresīva, nekā tā bija kādreiz viduslaikos. Jo redzēt, vai nevarētu tā būt, ka šodienas cilvēki ilgojas tikt pestīti no izmisuma, no dzīves bezjēdzīgums sajūtas. Ilgojās tikt pestīt no nespējas tikt mierinātam, nespējas nonākt mierā, nespējas tikt mīlētam. Vai nevarētu būt tā, ka mūsdienu cilvēki ilgojās tikt pestīt no savām atkarībām, no savām fobijām, no tā visa, kas tevi ir veidojis, kas kā asinsvadi caurauž visu tavu dzīvi? Ilgojās tikt kaut kā galā ar to melno caurumu, kas pavaras dzīves vidū. Ilgojās pārvarēt šo vārdos grūti izsakāmo sajūtu, ka jābūt taču kaut kam vairāk, nekā tas, kas ir šīs neremdināmās ilgas pēc kaut kā vairāk.
Ir taču jābūt kaut kam vēl nekā šis viss. Ir jābūt kaut kam, kas lielāks nekā viss. Vai nevarētu būt tā, ka mēs visi esam skarti no šīs sajūtas, ka esam šķirti no sevis, no citiem, no Dieva, no lielākās par mums jēgas. Un gandrīz visi dzīvojam ar šo sašķeltības sajūtu, ar šo separācijas sajūtu. Dzīvojam priekš sevis un mirstam priekš sevis. Jūtamies tādi mazi puteklīši lielajā pasaulē, kurā katrs ir par sevi, katrs pats savas laimas kavējs. Un ka mēs visi dzīvojam realitātē, kur izjūtam kā apdraudošu, naidīgu, vienaldzīgu pret mums. Kam par mums ir kāda daļa? Un tad mēs cenšamies sevi izpestīt. Aizsargāties, iemūrēties, nodrošināties pret visādiem dzīves negaidītiem pavērsieniem, pret tā trausvumu, neparedzamību. Un pavisam reti ir tie brīži. Nu kā tāds saules atspīdums totāli pelēkā dienā, kad mēs piedzīvojam kaut ko patiesi skaistu, iedvesmojošu, vienojošu. Un tad nomocījušies zem visām savām nastām kādā brīdī sev jautājumu, vai tiešām tā arī paies un beigsies šī dzīve, vai tiešām tas ir viss, kas ir un būs, vai dzīve tāda arī paliks un tāda beigsies tik augsta un tumša kā decembra nakts. Un vēl tam visam priekšā melnē nāve, kas ir visu iespēju beigas. Beigas visām mūsu cerībām un vēlmēm, ko neesam dzīvē izdarījuši, tas paliks neizdarīts, visas nepiepildītās vēlmes paliks nepiepildītas. Nu tāda apmēram ir tā mūsu dzīves bilde tik bieži. Tāda ir tā bilde, kurā pēc pestīšanas ilgojas mūsu sirds. Vai tad mums negribās no tā visa tikt atpestītiem? Protams, ka gribās. Pēc tā sauc mūsu sirds, pēc tā kviedz mūsu dvēsele. Adventā ir tik daudz gaismu, bet arī tik daudz grūtsirdības. Ar gaismu vien to neizmainīt. Kad gribās aizvilkt visam priekšā aizskarus, šīs daudzās gaismas tikai kaitina. Ļaudis Jānim Kristītājiem jautāja, ko vai mēs darām? Ko vai mēs darām? Tas ir jautājums, kad tālāk nezinām ko, vairs kā, kad priekšā strupceļš. Jāņa Kristītāja piedāvājums ir sāk no jauna. To sevi ietver aicinājums uz kristību. Jānis kristīja Jordānā, kā dzirdējām, viņš deva cilvēkiem iespēju sākt no jauna. Kā tas būtu, ja arī mums izkristu tik laimīga loze? Kas mums būtu jādara, ja mēs nonāktu Jāņa Kristītāja tuvumā un piedzīvotu šo iespēju sākt no jauna? Kas jādara? Bet redziet, te nav runa, ka kaut kas būtu jādara. Ja tu vēlies sākt no jauna, atveries brīvībai, ka tu drīksti. Atveries tam, ko tu patiesībā vēlies, atšķir vaļā savu sirdi. Un te nav runa tikai par tevi konkrēto individu, kuram ūdens smeļās mutē. Kā mums visiem sākt no jauna? Jo tās nastas jau mums visiem tik līdzīgas no viena avota, kā viena pārcimdi. Kaut kas nevis manā un tavā, bet visās mūsu dzīvēs ir tas, kas izraisa šo sajūtu, kāda sašķeltība, kas mums visiem viena, tie lielie dzīves dzirnakmeņi, starp kuriem spiežamies cauri. Un mazāk sāk no jauna var kaut ko darot. Mēs nezinām, kāpēc iedomājamies, ka galvenais ir darīt. Bet galvenais ir dzīvot, beidzot dzīvot, drīkstēt, atplaukt, drīkstēt, uzietēt, drīkstēt, nobriest, drīkstēt. Ļaut Kristus mīlestību atklāties mūsu katra Dieva ieliktajam potenciālam. Kas mēs varam būt? Mēs taču varam kaut kas vēl būt. Kaut kas taču vēl tajā dzīvē mums katram priekšā ir. Un tas, kas līdz šim ir uzzibējis tikai šad un tad, tikai sporādiski, mīlestībā iegūst savu pilnību. Kristus rāda mums mīlestības ceļu. Protams, mēs varam palikt arī tādu, kādu mēs esam. Dievs jau tāpēc savas domas par mums nemaina. Taču mēs arī varam atvērties, sekot, doties Jēzus pēdās un Kristus ceļā. Mēs varam sākt no jauna. Jānim Kristītājam tā bilde, kas viņam bija Dievs, tā bilde ir ļoti cilvēciska.
Un tas arī saprotams, jo Jānis Kristītājs jau nav Kristus. Viņam Dievs ir tas, kas šķir. No tā, kas nes augļus, no tā, kas nenes, kviešs no nezāvēm, un tāpēc arī tas cirvs jau pie saknēm pielikts gatavs cirst. Tur būs tiesa, tur šķirs, tur vienies tur, cities citur. Jānis Kristītājs gluži cilvēciski mēģina visu sakārtot. Viņš apelē pie labās grības, pie augstākiem morāles principiem. Ja tikai cilvēks skaidri saprast, nu tie ļaužu pūļi, tie muitnieki, tie kareivi, tie, ja viņi tikai sapratīs, kas ir ļauns un kas ir labs, pareizs un nepareizs, atļauts un neatļauts, tad problēmas beigsies. Vai ja tikai dzīve sarindot vienkāršās formulās un pie tām turēties. Un vai arī Jāņa Kristītāja laika biedri nevis spēja viņu tā augst novērtēt. Jēzus teica, ka Jānis Kristītājs ir lielākais no visiem, kas pasaulē dzimuši. Un mūsdienās šāda veida cilvēka, kā Jānis Kristītājs, arī iemanto lielu popularitāti. Viņi pietiekami skaidri iztēlo visu sliktāko, kas varētu būt, un tad piedāvā vienkāršs un praktisks risinājums. Lai izbēgtu no Dieva soda, mums ir jādara tas un tas. Un Jēzum ir taisnība, Jēzus, Jānis Kristītājs ir lielākais no cilvēkiem, bet mazākais Dieva valstība. Jo Jāņa Kristītāja Dieva bilde ir tikai pats sākums tam, ko Kristus vēlas atklāt. Jānis Kristītājs ir evaņģēlija pirmais burtiņš. Un tā ir, ka mēs visi ar to sākam. Ziniet, mēs visi sākam ar Dievu, kas soda, ar Dievu, kas biedē un draud. Taču Jēzus Dievu redz citādāk. Un cilvēka lielo problēmu redz citādāk. To nevar atrisināt ar cirvi un elves ugņiem. Ar to dzīve nesasildīs. Šādi tumsu neizgaismos. Kad kaut kas sasalvis ragā, to var tikai atkausēt un sildīt. Ļaut izust vedus kārtai, atklāt to brīvību, laimu un mīlestību, kas aiz tās. Jēzus uzdveš savu garu un vedus sāk kust, grēks sāk kust, sašķeltība sāk savienoties. Tāpēc adventu laiks aicina mūs katru apzināties savu vedus kārtu, savu sasavumu, ir īpaši to, kas pats no sevis neatsalst. Tik dziši tas ir. Un iedomāties, ka tur sem biezā vedus mūsos plūst Kristus dzīvais ūdens. Jēzum Dievs nav debesīs sēdošs patriarks un striktais soļis, kurš bargi tiesā katru novēršanos no viņa likumiem. Arī Mārtiņš Luters ir reiz teicis, ka Dievs ir liesmojošas mīlestības krāsnes, kas tiepjas no zemes līdz debesīm. Liesmojošas mīlestības krāsnes. Tik silta. Varbūt mums ir vienkārši jāļauj Dievam beidzot to darīt, kas viņš ir. Mīlēt. Tikai mīlēt. Jo Dievs ir mīlestība. Un patiesībā ar to arī pestīšana ir atrisināta pat par sevi. Dievs mūs mīl. Un liesmojošās mīlestības krāsnī droši vien sadeg arī visi mūžīgās pazušanas draudi. Ko vai mēs daram? Tas patiesībā ir nepareizs jautājums. Viss jau ir izdarīts. Dievs par mums ir parūpējies. Īstais jautājums ir, kas mēs esam? Mēs esam mīlēti no paša sākuma. Mēs nekad neesam bijuši neatpestīti. Mēs esam ar cilvēcisku un dievišķu dabu. Un tas nozīmē, ka nav tāda spēka un varas, kas spētu mūs šķirt no šī dievišķā pamata, no dzīves. Viss īstākajā tās nozīmē. Nekas un neviens nevar iet pazušanā. Mēs varam dzīvot no uzticēšanās, ka tiem, kas Dievu mīl, viss lietas nāk par labu. Nekas mūs nevar šķirt no Kristus mīlestības. Mēs esam vairāk nekā viss, kas mēs esam. Mēs esam kā rožu ziedi rožu kromā vai kā zari pie vīna koka. Vai arī, ja es paņemu tādu mazāk poētisku savīdzinājumu, iedomāsimies sēnes. Tās gan tagad zem sniega kārtas. Bet ziniet, ka tas, ko mēs ikdienā saucam par sēni, nav nekas cits kā tas, kas ir izaudzis no tā mikroskopiskā micēlīja tīklojuma, kas plešas zem zemes, no apņemt ļoti lielas platības. Tāpēc sēne ir gan tā sēna, kur mēs nogriežam, rudenī iemarinējam, no viņas taisam mērķis, bet sēne arī tas milzīgais tīklojums, ko nevar ne nogriezt, ne iemarinēt.
Un ja mēs iespētu šo tīklojumu uztvert kā kaut ko vienu veselu, tad tas mums izskatītos kā tāds milzīgs individs, kas atrodas savīts kopā ar daudziem tādiem pašiem. Un tad, kad mēs rudenī sēdi nogriežam, tā mirst, tas tīklojums neiet bojā. Un ja pat sēne pati nomirst un paliek, kur tā bijusi, tad atgriežās tajā tīklojumā. Un tas tīklojums uzņem visu to mazās sēnes, mazās baravikas, mazās gaivenes pieredzi. Un tīklojums kļūst bagātāks, jēgpilnāks, lielāks. Mēs esam gan tā mazā baravika, gan tā mazā gaivene, gan tā mazā sviesta beka, gan arī tas lielais tīklojums, ko neviena baravika nespēja aptvert. Mēs esam savīti kopā un tur neko nevar atšķirt un sadalīt nekādus kviešus no nezālēm, labo no ļaunā. Tas viss ir mūsos. Tur neko nevar darīt, to visu var tikai mīlēt. Sasildīt, apkampt, uzpūt siltu elpu, atkausēt. Beigu beigās tas ir arī vienīgais, ko varam darīt mēs. Vienīgais, kam pastāv baznīca un draudz. Lai sasildītu, iedegtu cerību, apkampt, paklusēt, paietos līdzi, kaut kādu vedus gabaliņu manī atkausētu, kaut kādu jaunu uguntiņu iededzinātu un kaut uz brīdi mazinātu sajūtu, ka esmu tik ļoti viens ar visu, kas manā dzīvē noticis. Adventa laika eņģelis teica Marijai, ka Dievam nekas nav neiespējams. Un tas nozīmē, ka ir iespējams pilnīgi viss, kas vien ir iespējams. Ja kaut kas vien ir iespējams, tad tas vairs nav neiespējams. Un ja tā, tad es varu uzticēties. Es varu nebaidīties. Es varu zināt, tas, kas vairs nav manās rokās, ir Dieva rokās. Un tur viņa rokās vienmēr kaut kas ir iespējams. Varbūt pat kaut kas tāds, ko es vēl tikai sapņos redzu. Āmen. Viena no adventa laika tādām senām tradīcijām ir tādi mazi svētbrīži adventa laikā vai nu salvē vecot vai salvē rietot. Arī mēs esam kopā laikā, kad gaismas kļūst vairāk. Ir tīpaši šajā telpā, baznīcā, mēs to jūtam.
kad mēs sākām, bija vēl tumšs, bija tāda krēsla. Tagad jau ir kā dienā. Un ar šo sajūtu un ar šo izjūtu, ka runa nav tikai par gaismu, ko mēs redzam acīm, bet par to gaismu, kas mūsos, mēs arī ieejam tajā mūsu sastapšanās daļā, kas ir lūkšana un aizūgumi. Šajā dienā mēs īpaši esam kopā ar vecākiem, kuri piemin savus bērnus. Tas notiek visā pasaulē. Šajā dienā ļoti daudzās vietās, daudzās baznīcās, draudzēs, bet arī visur, kur citur. Vecāki, un ne tikai viņi, bet kopā ar viņiem daudz citi, domā par bērniem, kas aizaugt mūžībā. Arī mums dzīvē varbūt ir bijušas šādas pieredzes. Ja ne mums pašiem, tad varbūt kādiem, kurus mēs pazīstam. Šis ir brīdis, kur mēs varam būt kopā. Tādā patiešām milzīgā kopībā, kas caurauž visu pasauli. Un tas patiešām tā ir, jūs iedomājieties, ka 7:00 vakarā tā gaismas tīdziņa, kas kaut kur tagad jau sākusies austrumos, tā būs atnākusi pie mums. Un arī daudzi mēs varam iedegt šo gaismu, šo svec logā, kas izgaismo tums. Šajā brīdī mēs arī varam aizlūgt. Aizlūgt nozīmē atcerēties, atcerēties vienmēr, zināt vārdus, dzimšanas dienas. Aizlūgt nozīmē mīlēt un cienīt līdz pēdējām elpas vilcienam. Ir tādi cilvēki, tik nozīmīgi mūsu dzīvēs bijuši, ka mēs viņus nevaram aizmirst un nekad neaizmirsīsim. Un bēdas par to, ka viņu nav, arī nekur nepazudīs. Jo tās vienmēr atgriezīsies, tā vai citādi. Jo mēs šos cilvēkus mīlēsim. Viņi ir kļuvuši par mūsu dzīves stāstu, par mūsu lielās dzīves vitrāžas daļu. Mēs varam tikai pateikties, atcerēties, pieminēt un aizlūgt. Mēs varam domāt par to milzīgo svētību, ko viņi ir atstājuši un ko vēl atstās. Un vai par to visu, ko mēs vēl nemaz nezinām. Jo ar katru cilvēku šajā pasaulē sākas kaut kas pilnīgi jauns. Ar katru cilvēku sākas kāda nākšana, kāda pārvērtība, kāda milzīga svētība. Jo mēs visi esam Dieva bērni. Mēs visi esam bērni Tēvam, kas ir mūžīgs. Kas ir vienmēr mūsu mīlošs. Kura rokās vienmēr kaut kas ir iespējams. Šajā laikā, nākamajā, šajā paudzē, nākamajā, mēs to nezinām. Kā un kad. Un tāpēc arī mēs varam rakstīt savā čatā, Zoomā šobrīd cilvēkus, par kuriem mēs gribam aizlūgt, vai viņus pieminēt, jo viņiem ir jātop kaut kur ierakstītiem. Viņi nevar palikt vienkārši tikai arī mūsu domās kādreiz. Ir kaut kam jānotiek, mums ir kaut kas jādara, vai jātnāk uz baznīcu, jāizdeda svece. Vai jāieraksta aizlūgumu sarakstā, vai kaut kas jāizdara, vai šie cilvēkus, vai mēs viņus sajust arī ar savu ķermeni. Sajust ar savām rokām, ar savu sirdi. Dieva rokās mēs liekam arī tos, kas mums ir uzticēti šajā svētdienā. Lūdzam par Gunvaldi, Sigitu, Skaidrīti, Lindu. Lūdzam par Andrejāsu, viņa svamībā. Lūdzam par Ditu un Miku, par Frīdu. Aritu, Āriju, lūdzam par Anitu un Sabīnu ar ģimeni un arī mūžībā aizsaukto Mudīti Rozmijaņecu. Šos, bet daudz citus, mēs viņus visus liekam Dieva rokās, arī viņu ceļam mēs iededzam gaismu, iededzam sveci. Varbūt arī katrs tagad savās mājās, kur esam. Bet nevis tikai, lai atcerētos un pieminētu, lai ar šo gaismu mazliet vairāk izgaismot viņu dzīves, bet vai ar šo gaismu dotos kādā ceļā. Tajā, kas vēl nav zināms, atklājies, bet ceļā, kurā mēs nekad neesam vieni. Jo reiz visas bēdas pārvērtīsies
viss būs citādāks. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Šajā brīdī mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo laiku, kurā ir tik daudz gaismas un tik daudz grūtsirdības. Mēs Tev pateicamies par šo laiku un lūdzam, palīdz mums redzēt, kā Tu nāc šajā laikā pie mums. Kas ir tas, kur mums tik ļoti pietrūkst mīlestības, līdzjūtības? Palīdz mums apzināties, kas ir visi tie vauki mūsos tās vietas, kur ir kaut kas sasalis ragā. Tu nāc, kā nāk diena, kā uzved saule, lai apkāmtu sasildītu, lai mēs sajūst, ka esam dzīvi. Ja, kungs, šajā laikā, šajos pāris gados, tik daudz, kur ir uzmetusies vedus kārta, tik daudz, kas ir kļuvis tik augsts, arī starp mums. Un mēs Tev lūdzam, kungs, vai mēs ļaujamies Tavai nākšanai, Tavai pestīšanai, ne tikai Tavai vēstī, bet vai arī mēs paši būtu šī vēsts viens otram. Lai mēs mācītos redzēt, kā varam šajā pasaulē mīlestību vairot. Lai mēs mācītos redzēt, kur mēs varam kādu sašķeltību mazināt. Kur kādu plaisu aizdrīvēt. Kur kādas ielejas piepildīt. Un kādus paugurus un kaunus novīdzināt. Jo mēs visi esam ceļā, visi cilvēki. Lai kādu mēs nebūtu, vai kur mēs nebūtu, mēs visi esam ceļā. Un ceļš vienmēr labāk izdodās, ja viņā nav pārāk liels bedrs un pārāk liela pauguru. Jo mēs jau esam tikai cilvēki, gluži parasti cilvēki. Svētīgi, kungs, šo laiku un dod gaismu tiem, kas ir tumsā. Un palīdz arī redzēt to gaismu, kas staro no tiem un tām dzīvēm, kuras vairs nav ar mums kopā. Palīdz mums redzēt, kungs, ka viss ir tavās rokās. Palīdz redzēt to lielo veselumu, kurā viss vienmēr atgriežas, kurā nekas nepazūd, kurā nekas neizgaist, bet viss iegūst mūžīgu vērtību. Katrs burtiņš, katrs cilvēciņš, katrs vārdiņš, pilnīgi viss. Mēs Tev pateicamies par šo sajūtu, ko varam piedzīvot arī šajā laikā, kur bieži jūtamies tik vieni, tik atšķirti viens no otra, tik mazos gabaliņos sadalīti. Bet Tu, kungs, mūs vieno, un ja Tu vieno debesis un zemi, Tu vieno arī mūs katru. Kungs, Tavās rokās mēs liekam šo dienu, gaismu, kas austu. Tavās rokās liekam mūsu katru dzīves ceļu. Un lūdzam, kungs, vai tajā visā laikā, kas mums katram vēl ir atlicis, un kādam tas ir ļoti daudz, un kādam varbūt netik daudz, vienalga, lai šajā laikā mūsu dzīves varētu būt piepildītas un mazliet laimīgākas, nekā tās varētu būt. Kungs svētī un pasargā un dod savu gaismu un cerību mums visiem. Jā, kungs, palīdz mums pacelt uz augšu savas galvas, savas sirdis, Jā, visu mūsu katru pacelt iepratī Tev. Un visu, ko mēs gribam Tev lūgt, mēs lūdzam caur tiem vārdiem, kurus Kristus mums pats ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieveda mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Mūs vieno dzīve, mūs vieno vārdi, mūs vieno lūkšana, bet visvairāk mūs vieno mīlestība.
Svētā vakarēdienu mīlestis, kurā mēs visi arī varam šajā brīdī būt klātesoši, katrs savās mājās vai kur mēs būtu. Arī es tu vidošos pie altāra, ņemšu biķeri un maizi. Nākšu te atpakaļ, sacīšu vakarēdienu iedibināšanas vārdus. Un tie ir vārdi, kas iet pāri telpām. Tie ir vārdi, ar kuriem mēs tiekam vienot mīlestā, lai kur mēs būtu. Baudot Kristus miesu un Kristus asinis. Mūs vieno mīlests. Mūs vieno tas, ka esam pie kaut kā viena. Ka mūs uztur kaut kas viens un ka mēs ceram uz ko vienu. Es sacīšu svētā vakarēdiena iedibināšanas vārdus. Mūsu kungs Jēzus Kristus, tanī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārvauza to, un deva saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dot, to dariet mani pieminēdām. Tāpat viņš arī ņēma biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams. Ņemiet un dzeriet visu no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem top izvietas par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs no tā dzerat mani pieminēdami. Mīļais debesu Tēvs, svētīs svēto mīlestu. Visiem mums, kas pie Tava galda sapulcēti, katrs, kur mēs esam, baudot maizi un vīnu, Tavu miesu un asinis. Jēzu Kristu mūsu kungā, viņa apsolījumam sekodami. Āmen. Ak tu Dieva ģērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Ak tu Dieva ģērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Ak tu Dieva ģērs, kas nes pasaules grēkus, dod mums savu mieru. Un cikārt jūs no šīs maizes sēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos tie, kam viņš nāk. Tā kunga miers vai ir ar jums visiem. Āmen. Un ja arī jūs esat ar kādu kopā, sniedziet viņam miera sveicienu. Ja esat viens, vēliet miera sveicienu kādam, kas jums ir tuvu. Bet varbūt arī kādam, kas ir no jums tālu. Kādam draugam, bet varbūt arī kādam ienaidniekam. Dosim viens otram šo miera sveicienu. Arī tas iet pāri laikam un pāri telpai. Kristus miesa un Kristus asinis.
Mūsu Kunga Jēzus Kristus miesa un asins, ko mēs saņēmām, lai palīdz mums dzīvot un stiprina mūsu ticību mūžīgai dzīvībai. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo laiku, par šo brīdi, par šo stundu. Mēs Tev lūdzam, Kungs, vai šī diena ir labi iesākusies ar Tavu vārdu, ar svētību, ar mīlestu. Mēs lūdzam, vai šis Tavs gara pieskāriens var izstaroties šajā dienā daudzos un dažādos veidos. Pašķir savam garam ceļu. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mūs atspirdzinājis ar savu vārdu un piepildījis ar savu sakramentu. Un visas lietas mēs veikam Tavās rokās. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Dievs Tevi svētī, Dievs Tevi pasargā. Dievs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev. Mīļie draugi, mēs tuvojamies mūsu svētdienas dievkalpojuma noslēgumam, bet tikai gribēju pasacīt dažus vārdus. Ar šo svētdienu mēs sacākam arī klātienas dievkalpojums, tie Lutera baznīcā notiek 2011. Zaļajā epidemioloģiskajā režīmā, bet savukārt no 1 līdz 2 baznīca ir atvērta jebkuram visiem, kas vēlētos satnākt, īsu brīdi uzkavēties, piedzīvot svēto vakarēdienu, saņemt. Un tā tas būs arī turpmākās svētdienas. 2009. Mēs tiekamies Zoom tiešsaistē, 2011. Klātienas dievkalpojuma zaļajā režīmā un no 1 līdz 2 svētā vakarēdiena mīlests visiem, kas vēlētos to saņemt. Tuvojas arī Ziemassvētki, tie pavisam tuvu, un Ziemassvētkos mēs esam tā iedomājušies, ka 24. Decembris svētvakars baznīca būtu vaļā zaļajā režīmā, būtu 4 dievkalpojumi, 12, 2, 4 un 6. Un tad visu kopā 8. Mēs varētu būt pie saviem ekrāniem un skatīties citādo Ziemassvētku dievkalpojumu YouTube. Savukārt 25. Decembrī, kas ir sestdiena, pirmie Ziemassvētki, baznīca būtu vaļā visiem no 10 līdz 4, jebkurš, kurš vēlētos, varētu atnākt piedzīvot Ziemassvētku vēstu, īsu uzrunu, mūziku, klusumu, lūkšanu, kas šeit baznīcā 25. Decembrī nepārtraukti tā ritmā ies uz priekšu. Katrs var atnākt un to piedzīvot. Un arī vecgada vakarā 31. Decembrī arī tur mēs tiksimies, 2006. Klātienas dievkalpojumā zaļajā režīmā un visticamākais tajā pat laikā arī Zoom tiešsaistē. Par visu pārējo paskatieties mūsu mājaslapā izsūtnē, esot saskaitīts, kad ir 22 visdažādākie pasākumi līdz gada beigām. Mēs patiešām varam daudzos no viņiem arī piedalīties, bet pats galvenais meklējam to, kas mums dod iedvesmu, kas mums dod enerģiju, kas mums dod spēku. Pārāk arī nepārspīlējam, mēģinam saprast, cik daudz mēs varam. Mums nav jāizdara viss, kas vien ir jāizdara līdz gada beigām. Tā nevajag. Mums ir jātaupa sevi, mums ir jāskatās, kas mums palīdz, kas mums ir vajadzīgs, kas mums dar. Jo mēs visi esam tādos grūtos laikos, kur mums bieži vien mēs sajūtam pagurumu, bieži vien mēs sajūtam tādu panīkumu. Un tas tā ir, jo mēs esam noguruši no tā laika, kurā mēs dzīvojam. Bet Dievam vienmēr ir kaut kas mums sataisīts. Viņam visu laiku ir viņa rokās, un tāpēc, tāpat kā viņš mīl mūs, neaizmirsīsim arī ar tādu pašu labvēlību, labestību un pieņemšanu attiekties katrs pats pret sevi. Lai jums ir šī jauka svētdiena, vai šī diena patiešām jums ir prieka un gaismas pilna. Un vēl paldies, es gribētu pateikt šodienas mūsu mūziķēm, Mārtai Ceriņai, Rūtai Celmiņai un Austrai Svikuvai par skaisto flautu spēli. Arī viņām mēs vēlam Dieva svētību un izdošanos viņu dzīves ceļos. Paldies jums!
Nu, ko sirsnīgs jums paldies. Ar to arī mēs šeit Tonkalnā dievkalpojumu noslēdzam, bet jūs, protams, varat palikt kopā vēl kādu laiku, visi, kas esat kopā Zoom. Iztēlojieties, ka jūs esat mūsu draudzes centrā, varam aprunāties, varat viens ar otru padalīties kādās savās atziņās. Piemēram, šajā nedēļā viena tēma, par ko mēs runājām nodarbībā kristietību šim gadsimtam, bija tas, par ko mēs pagājušā svētdienā mazliet jau sākām domāt. Kas ir tas, kur es esmu piedzīvojis evaņģēliju? Kur man evaņģēlijs ir pieskāries, saskāries? Kas bija tā pirmā vieta, tas impulss? Tas, no kā viss sākās man šis ceļš? Un, ja jūs vēlaties, jūs varat ar to arī padalīties savā starpā. Un citādi tiekamies pēc nedēļas. Mieru un cerību jums visiem vēlot. Visu labu!